Re, viss ēters ir te! Tikmēr mūsu robežsardze vakar novērsusi 60 cilvēku mēģinājumus nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu. Centieni iekļūt Latvijā, Lietuvā un Polijā, lai tālāk dotos uz Vāciju, nav mazinājušies. Robežsardze uz Latvijas-Baltkrievijas robežas ikdienu novērš 10 mēģinājumu. Par nelikumīgu valsts robežas šķērsošanu pagājušajā diennaktī aizturēto nav. Pašlaik ārkārtējā situācija lūdzas. Krāslavas Augšdaugavas novadā, kā arī Daugavpilī, izsludināta līdz 10. Februārim. Kopš pagājušā gada augusta, kad pierobežā tika izsludināta ārkārtējā situācija, no valsts robežas nelikumīgas šķērsošanas ir atturēta jau gandrīz 5000 cilvēku.